Varētu pastāstīt tādu labu. Es varu pastāstīt to, ka Bils Kvindāls ir ļoti bagāts. Tiem seks notiek. Viņam noiet un man noiet. Tā, nu, un kādas tās sajūtas jums bija? Man bija ekstāzē bija. Jā, nu, tas jaunībā un tagad, šodien kā ir? Šodien ir bezspēks, jo jādomā, cigaiņš parāds kādo. Jā, nu tas... Šodien neko nestrādāja bezspēks, jo cigaiņš man izprasīja. Nu jā, bet labāk jau būtu, ja pastrādāt, vai ne? Man uzsaukums bija pa cigaiņš parādiem kādu. Jā, labi, to mēs zinām, un ko vēl varat pastāstīt? Es varētu pastāstīt, ka es gribētu no idiotiem tikt vaļā, kas mums pilna nodaļa ar idiotiem. Jā, skaidrs tam. Jūs zināt, ka jūs rādīs pa televizoru? Nezinu. Nezināt? Ne. Jūs drīz rādīs pa televizoru. Ļoti labi izskatāties. Jūs Eģiku mīlāt? Šo ten puisi. Šito puisīt mīlāt? Patīk. Ļoti patīk, un vēl es gribu noskaidīt krievu anekdotas. Labi. Идет Маврикий на Никитичай. В одном мешке хуй стоящий, в втором мешке хуй лежащий. Маврикий спрашивает Никитичный, какие хуи ты будешь брать? Я буду стоящий. Ах ты дура, возьми лежащий, когда они встанут, сколько хуев будет. Людвиг XII выдает Додзину, Бладзину за герцога Дона Гандона. На приеме присутствует три послы за сей. Один Иван Пиздарван, второй Брейхула Пстов, третьего не помню. Из Японии присутствует две макаки. Одна хочет писать, вторая хочет какать. В обед были подали пирожки горячие, хуи стоящие, пиздатый знаку и суп из лусков залу. Потом были спеты три русские песни «Эй, курва, где ты веник цела?» и «Пойду за тишение, шешу свою кудрявую пиздей». Vilku, un krieci pa visu mežu. Vilks, vilks, bet vilks rupjā balsī atbild. Nekur tevi nevilks, tepat pisīs. Drojīgs drīkst visu. Pipers un pauti čupām kauti pīzdas, tās ir vētas, tās karājās uz sētas. Sarkans karoks mastā plandās, pipele pa pīzdu blandās. Šetel meitiņi pieci lati, papēdi kājas, labi plati, guli rāmi, nekusties traivā, labi nopistie. Veca meita nomirda, uz mana kapiņa uzrakstīja šito dzejolīti, kad es nomiršu. Veca meitanomirdama savu mantu atvēlēja. Pupi krustu nesējam, pīzda kapā ar acējam. Un tas vecais sīmais kūšs, es taram pat vadīšu. Ne, es zinu vienu dziesmu nodziedāt. Es gribu nodziedāt par Melno Panteru. Labi. Mans tēvs bija jātnieks, es jātnieka dēls. Mans tēvs jāja zirguls, bet meičus jāju es. Hei, Melnā Pantera, baigi un karā. Šī nakts ar tevi nav pirmā pēdējā. Mans tēvs bija galnieks, es galnieka dēls. Mans tēvs taisa zārkus, bet līķus taisu es. Hei, Melnā Pantera, baigi un karā. Šī nakts ar tevi nav pirmā pēdējā. Mans tēvs bija podnieks, es podnieka dēls. Mans tēvs taisa podus, bet podus diršu es. Hei, Melnā Pantera, baigi un karā. Šī nakts ar tevi nav pirmā pēdējā. Dzīvojiet tā visiem garām, arī sev, arī sev. Augdama pēc zvaigznēm kārī, dzīvojiet tālapām pāri, arī sev, arī sev. Skaties ceļiniek, tur augstu, augstu gaisā, staigā ziemelis un sārtas desas kaisā. Viņš jau nežēlos, viņš petīs tieši sārtā, desas sarkanās un desas tumši lilā. Thank you.